esam. Jē! Nice! Es arī esmu krievu kostīmā. Bet... Krievu. Nice! Bet, zinat ko? Es neesmu pilnīgi krievs. Jā. Manam vectēvam bija vācu asins. Uz rokām. Un Čikāgo. Nice, vai ne? Kā es varu smieties par pasaules karu, tas nav pieklājīgi. Whatever. Man ir 25 gadi, man nav draugu un strādāju McDonaldā. Bet šitais ir arī joks. Man ir 26! Nice! Man bērnība ģimenes ziniet ir... Vienmēr ģimenes ir tas viens bērns, kur vecākiem patīk vismazāk. Un manā ģimenē tas bērns bija es. Es arī biju vienīgais bērns. Bum! Joks! Paldies! Es esmu ļoti atsaucīgi publiku savās apģērbjās. Bet, zinat, ko es bērnībā ļoti ilgi ticēju Santa Klausu, un kad viss pārējai bērni teica, o, tas ir vienkārši mūsu tēvi pārģērti. Es nevarēju noticēt, ka tas ir mans tēvs, jo Santa Klausa vienmēr bija tik labs pret mani. Atstība no manu tēvu. Jā. Bet ir arī priekšā, tas ir šajā telpā ar šo. Nice, Igors, viņš atgādina manu onkuli. Ach, mans onkulis. Mans onkulis bija pirmais cilvēks, kur pastāstīja man par masturbāciju. Protams. Kuspē. Es ļoti bieži braucu pie viņa ciemos uz laukiem, un viņš man teica, Denis, masturbēt ir ļoti slikti. Tas ir pret Dieva gribu. Ja? Un kamēr tu esi pie manis, Denis, esmu laimīgs, ka man nevajag masturbēt. Ja. Bet es biju krievu skolā tur ar visādiem... Krievu bērniem un tur visiem bija pats aicinājums, ka tur vlaizīgs Saša. Man nebija tāds aicinājums. Un tas rada, cik man klases biedrība bija gudri, jo viņi izdomāja man aicinājumu. Viņi vienkārši man sauca LOKS! Nice. Arī skolotājiem es nepatiku. Es atceros, ka maļdurības skolotājs vien tur runāja ar bērniem, teica, uztaisi man krēslu. Otrs bērns uztaisi man plauktu. Tad viņš pienāca pie manis un teica, Denis, uztaisi pašnāvību. Nā, smieklīgi. Bet jūs zinat, ko? Tas varbūt viss meli. Ko tas meloja? Jo tie cilvēki uz skatuves, nav skatuves, bet viņi ļoti bieži melo, vai ne? Un es gribu vienkārši pārliecināties, vai es varu saprast, kur es meloju. Kur manā nākošā teikumā būs meli, ok? Uzmanību. Vakar es gāju uz veikalu, nopirku maizi un pēc tam gāju pie savas draudzenes. Jā, kur es sameloju? Kur es sameloju? Jā, nē. Nav draudzenes. Bet, jā, man nav maizes un arī nav draudzenes. Es varētu būt pārsteigums. Esmu tik izskatīgs. Diemžēl nav tik izskatīgs kā Igors. Jā, man nav draudzenes tikai tāpēc, ka meitnes jūs nezināt, ka seks ar mani ir kā ar Dievu. Tā nav! Jē, Dievu nav! Tas ir interesanti. Zika vīrus runā, kā to var dabūt no seksa. Vēl viena slimība, par kuru man nav jāuztraucās. Jē! Yeah.
Nesen man bija sapnis, kurā es palīdzēju policiju notvērt. O, ļoti bīstumu pedofīlu. Es skrienu sapni, es paklupu, un policija man noķēra. Bum, esmu pedofīlu! Sapnī! Ha, sapnī! Tas jūs jūtas. Nezinu, man atcīdēšu, es nebazēju. Bet jā, vienmēr es dzirdēju, ka sapnīs dažreiz var paredzēt savu nākotni. Ja? Tas varētu paskaidrot, ka pēc man nekad nebija slapju sapņu. Tas nozīmē, ka man būtu seks un man... Jā, ļoti pasaulē daudz problēmu, piemēram. Man nav seksa? Tas vienotā... Arī cilvēku tirzniecība. Un viena lielākām problēmām ar cilvēku tirzniecību, protams, ir ļoti augstas cenas. Grūti nopirkt cilvēku. Bet zini, ja man būtu draudzene, es viņu nekad nesistu. Uz 8. mārtu. Es sieviešu dienu. Bet jā, mūsu dienu laiku ļoti izlutināja mūsu sievietes. Vai ne, vīrieši, vai ne? Viss sievietes visu laiku tur. Man ir mēnesreiz. Un es negribu strādāt. Ziniet ko? Kad mana vecmāte asiņoja, tas vienkārši paziņoja vecēm, jāpārstāja viņu sist. Feminisms! Man vienmēr par mani smējās mani draugi. Okay, man nav... Cilvēki, kuri net mani zīlā, kad es iznācu uz beigā. Viņi smējās par mani. Viņi man, piemēram, nesēn uzprasīja. Ej, Denis, vai tev kādreiz bija orālais seks? Vai tu norīji? Man arī tā bija reakcija. Ko? Kāpēc es nepatiku meitenēm? Jo meitenēm jāpatiek sliktie puiši. Un es esmu vissliktākais puisis. Man ir sliktas drēbes, sliktie mati, slikta redze. Ir skaista. Un slikta. Karoči, jā, vīrieši, es esmu vīrietis. Sievietes ļoti bieži saka, ka, vīrieši nav romantiski, vai ne? Tad sievietes saka, ak, sievietes, nesākiet tā par vīrieši. Es esmu, piemēram, ļoti romantisks. Es pat, piemēram, kad ir lampa, vienkārši lampa, es uzlieku virs lampa kādu sarkanu lupatu, un tikai tādu masturbēju. Man ir paziņi, un viņi ir ļoti labi cilvēki. Kā visi man paziņi? Un viņiem nesen ļoti smagi saslima suns, jā. Un viņi to atved pa veterināru. Veterinārs teica, jūs suns ir slims, un jātiek no viņa baļā laikam mūs, jo viņš ir slims, viņš ir suns, tikai suns. Bet viņi ir ļoti labsirdīgi cilvēki, viņi deva tam sunim otro iespēju, un viņš palika pie viņiem. Un tagad viņam ir ļoti labs paklājs no suņu. Paldies! Nesen dzirdēju ziņās par katastrofu, kur notika, kur ļoti briesmīgi tur nomierta cilvēki un visi apkārtā. Tas notika kaut kur ļoti tālu, tur kaut kur nesvarīgā zemē, Krievijā. Un nomierta cilvēki, pēc tam tā ziņas vadītāja teica, jā, un viena no cilvēkiem, kur nomierta, bija arī viens Latvijas pilsonis. Un viss tā uzreiz, Latvijas pilsonis. Un ziņas vadītāja teica, jā, viņa sauc Aleksandrs Aleksandrovs. Un viss tā, okei. Vajadzētu pateikt uzreiz, ka viņš ir viens. Bet vēl viens svarīgs jautājums, kāpēc? Žurks ir tik gudrs, vai ne? Kāpēc žurks ir tik gudrs mūsdienās?
Šeit man ir atbilde, jo mūsu vecāki tualetpapīra vietā izmantoja avīzes žurnālus. Protams, žurkās būs gudrs, ka viņi paēd sūds un kaut kas notiek pasaulē. O, Amerikā finansālās krīze! Ok, tagad es zinu, tagad es Bet runājot par mūsdienu laikiem, eiro nozāga, ka svarīga daļa no mūsu valsts identitātes, vai ne? Jā! Jā. Un man liekas, mums ir jāatgriežās pie rubļiem. Tas ir kā populārs viedoklis. Jā, runā par rubļiem. Putins, viņš ir rublisnēts. Bet Putins nav populārs pēdējā laiku, vai ne? Es nezinu, kāpēc. Un viņa visi draugi saka, Putins, veiksmi tev nākošās vēlēšanas. Un Putins atbild, ko veiksme man? Esmu Putins, man nevajag veiksme, es pats taisās vēlēšanas rezultāts. Wow, politiski! Nice! Vai ne? Es vienmēr bērniem gribēju mājdzīvnieku, bet tuvākais, kas man bija, tam bija Tamagotchi. Atceras Tamagotchi? Jā, tas bija forši, Tamagotchi tev bija ļoti labi. Bet tas man atstāja ļoti nepareizi iespaidu par mājdzīvniekiem. Jo es tikai nesen uzzināju, ka īstas mājdzīvniekus var drāst! Nice! Labi reakcija, tieši! Jo vienmēr es uzstājos un visu tur zoofili, jā! Tikai tāpēc man ir kamīts. Bet jā, bio maksimā. Ja maksimā tas ir lielveikals, ja kāds nezinu, tas vienkārši lielveikals. Un tu man piedāvāji uztaisīt draugu kārti, es nezinu, vai tu taisīs. Nav svarīgi, man piedāvāji taisīt draugu kārti, un es teicu, ne, man nav vajadzīga draugu kārta, jo es tāpat zinu, kur visi mani draugi ir aprakti, jo draugu kārta rāda kā 50 cents nākošu tēmu. Tas vienmēr aiziet pēc draugu kārtas. 50 cents? Mans vecdēvs nesen man pastāstīja, kāpēc 50 cents izvēlēs sev tieši tādu vārdu, 50 cents. 50 centi ir cik viņš maksātu? Kā vērgs! Bum! Jā, rasisms, ļoti populārs. Paldies man visu!